Lai arī līdz šim uzsvērts, ka atsevišķas valsts noteikts ierobežojums maz ietekmētu graudu cenu, šonedēļ koalīcija tomēr vienojusies aizliegt graudu importu no Krievijas. Tiesa, tagad raisījusies diskusija, kas darāms ar tranzītu, kurā graudu plūsma no kaimiņos esošās agresorvalsts nav apsīkusi. Taču ne tikai par to. Arī vai satiksmes nozarē pietiek ar līdzinājo risinājumu tempu, cik laika aizņems skolu tīkla sakārtošana un arī citiem aktuālajiem jautājumiem turpmākajās minūtēs intervija ar ministru prezidenti Eviku Siliņu. Labrīt. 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 Bet tomēr sākot ar Krievijas un Baltkrievijas graudu importu Latvijā aizliekšanu, ja runājam par šo tēmu, cik laika paredzams līdz reālām darbībām tad varētu būt? Nu, mēs esam vienojušies pirmdien koalīcijā, tātad ir panākta politiska vienošanās, ka mēs ne tikai turpinām savu darbu Eiropas līmenī, kas būtu joprojām mūsuprāt pats labākais risinājums, ja vienotajā Eiropas tirgu vienotajā telpā būtu tāds kopējs regulējums attiecībā par Krievijas un Baltkrievijas graudiem, bet mēs tātad izstrādājam nacionālo likumu, kuru varētu pieņemt Saeima. Zemkopības ministrija ir uzsākusi tātad jau likumprojektu izstrādi, kā es minēju, tas februāra laikā varētu tapt uzrakstīts, un tad jautājums, cik ilgā laikā Saeima jau tad izdiskutētu, pieņemtu, tas, protams, paliek tad Saeimas jautājums, to varbūt tā grūti prognozēt, bet redzot, kāds tas jautājums ir karsts šobrīd, man arī nav sajūta, ka Saeima varētu kavēties, tā kā es domāju, tiklīdz likumprojekts būs izstrādāts, koalīcija iesniegs, un visticamāk februāra, marta sākuma laikā arī varētu būt jau kaut kāda lēmuma. Iespējami drīz, teiksim tā. Iespējami drīz, jā. Bet graudu tranzīts tomēr saglabājas, un cik es saprotu, aizliekšana, tīri likumiski nav iespējama, bet kur ir garantija, ka graudu atpakaļ nenonāk Latvijā, par ko jau iepriekš arī šī koalīcijas plāna aizliegt graudu importu kontekstā bija runāts, un kā līkumu tie var atgriezties arī atpakaļ. Nu jā, nu tāda situācija ir. Mēs jau arī ļoti daudz labumus gūstam no tā, ka mēs esam vienotā Eiropas Savienības tirdzniecības telpā, bet šādā gadījumā, kad mēs kaut ko gribam aizliegt, tāpēc arī uz visām valstīm attiecas Eiropas Savienības tāds tiesiskais regulējums, ka neviena valsts nevar izrauties no šī kopējā tirgus savādāk veidotos notei haoss visā Eiropā. Tāpēc joprojām mēs uzskatām, ka pirmais un labākais regulējums būtu Eiropas Savienībā vienots. Bet ar šo nacionālo lēmumu mēs vēlamies piesaistīt arī tādu citu Eiropas Savienības valstu uzmanību, parādot, ka to var izdarīt. Papildus vakar arī ministru kabinetā mēs pieņēmām valsts atbalsta lauksaimniekiem un lopkopiem lēmumos īpaši kritērija tiks konstatēts analīzēs, ka Krievijas graudi ir Latvijā lietoti, tad nevarēs šādu valsts atbalstu saņemt. Un arī tuvākajā laikā Zemkopības ministrija plāno nākt ar papildus prasībām tādām kontrolēm attiecībā uz importu, kas ienāk lauksaimniecības preces, kas ienāk Latvijā. Tie, kas lieto graudus, tātad tur ir kaut kādi ierobežojumi, bet tie uzņēmumi, kas, piemēram, graudu tranzītu caur Latviju nodrošinās, vai tie netiks kā ierobežot kādu pasūtījumu saņemšanā vai kas cits? Ir ļoti daudz jautājumu, un kā es minēju, šis ir ļoti nestandarta regulējums, kas mums ir jāievieš. Kopējā Eiropas Savienības regulējumā mēs nevaram, protams, pārkāpt likumdošanu, mēs nevaram izdarīt nelikumīgus lēmumus, tāpēc, jā, jautājumi ir ļoti daudz, mēs varam regulēt līdzīgi, kā to izdarīt citas valsts attiecībā uz savu nacionālo valsts patēriņu, bet tranzītu ierobežot mēs nevaram, un kā es saprotu arī no Zemkopības ministrijas, viņi arī plāno nelielas izmaiņas veikt šajā importa procedūrā, ka būtu turpmāk caur Latviju, kaut vai tranzītā vedot, jānorāda, kas tad ir šī gala saņēmēja valsts. Ja tās ir ostas, tad ir skaidrs, ka tas iet tranzītā. Ja tās ir kādas citas valsts, tad tas būtu arī jānorāda šajos importa dokumentos. Par izglītību runājot, pirmdien Latvijas skolās norisinājās miermīlīga protesta akcija, atbalsta akcija mazajām skolām, cilvēki dziedāja himnu, iznāca ārā pie skolas, gan mēģināja arī to apskaut. Skaidrs, ka izglītības ministrija nenorāda konkrēti ir jāslēdz šī vai tā vai cita skola, tomēr kritēriji to nosaka, kāda finansējums tiks piešķirts pašvaldībām, un tad pašvaldības daudzas ir fakta priekšā, ka nevarēs atļauties izmaksāt algas pedagogiem un iespējams kādu skolas tad ir jāslēdz. Vai ir pārliecība, ka ministrija tiešām piedāvā pamatotu un kārtīgi izsvērtu, izvērtētu skolu tīklu reformu jums? Tas pirmais, kas mums visiem ir jāsaprot, kāpēc mēs to vispār daram. Mums jau nav vajadzīgas skolas skolu pēc, mums ir vajadzīgas skolas mūsu bērnu pēc, lai mūsu bērniem būtu kvalitatīva izglītība,
lai viņi varētu būt gudri ķīmijā, tuvāk arvien vairāk pieprasītajā digitālajā jomā, lai viņi varētu jau nākotnē būt gatavi apgūt mākslīgā intelekta zināšanas. Un jautājums ir, vai visas skolas spēs piedāvāt šādu zināšanu bāzi. Un izglītības ministrija šobrīd rāda tā kā virziens, sakot, nu, mēs nevaram vairs iet šeit, mums tikai jāgriežās tur, jo arī mūsu valsts ekonomiskā attīstība parāda, ka izglītība ir viena no pamatjomām, kas veicina attīstītu ekonomiku, ja mums ir gudri cilvēki, zinoši cilvēki, kas spēj radīt inovatīvus jaunus produktus. Un tāpēc tas pats galvenais mērķis, kas nedrīkst pazust visā šajā, ir kvalitatīva izglītība un, protams, arī individuāla pieeja. Izglītības ministrija ir arī skaidri teikusi, ka tās pašvaldības, kur būs skaidrs jau tagad, kur būs lielāks bērnu pieplūdums, ja kaut kādas pārmaiņas būs, ir vajadzīgs papildus investīcijas, lai uzcelt iespējams lielākas, plašākas skolas. Un tur tā koncepcija ir tiešām plaši stāstīta, bet tad drīzāk jautājums ir par to, kā tas ies uz priekšu. Jo tur vajag MK noteikumus, tur vajag likumā grozījumus, un tas ir jāizdara diezgan ātri, lai to varētu ieviest jau nākamā gada ar, nu, nākamā mācību gadu. Jā, ja to pārmari nē, tad, nu, tad vēl pazaudāt. Nē, nu, skaidrs, ja būs lieli protesti un arī politiķi nespēs vienoties, tad tas būs vēl sliktāk pašvaldībām, jo viņas nebūs gatavas šajā nākamajā mācību gadā. Bet arī pašvaldībām, nu, jau dažām šobrīd jau viņas ir pieņēmušas lēmumus pat izglītības ministrijai neaizejot uz valdību, tāpēc, ka ir skaidrs, ka tā kā ir šobrīd, mēs nevaram vienkārši nu, turpināt, mums ir vajadzīgi šie risinājumi. Nākamā nedēļā Čakšas kundze nāks uz koalīciju, skaidros arī, kādi ir šie nākamie soļi. Man paralēli ir nodibināta komiteja, kurā mēs lemjam arī, kāda būs valsts atbalsta pakalpojumi sabiedriskam transportam, investīcijām, pašvaldībām. Un es domāju, mums ir jāiet uz priekšu paralēli strādājot arī individuāli. Mm-hmm. Jāsaka, ka rūpju, maigi sakot, netrūkst arī satiksmes nozarē, vilciena epopēja, visi atceltie reģionālie autobusu reisi par Rail Baltica Rīgas pieturas, nezinu, nemaz nerunājot. Kā jūs uzskatāt, vai satiksmes ministrs, nu, cik lielā mērā viņš tiek galā ar saviem uzdevumiem? Nu, satiksmes ministrs ir saņēmis ļoti smagu mantojumu no iepriekšējiem ministriem, un satiksmes nozare ir ļoti... Nu, jāsaka, noplicināti, ja tādu vārdu latvisku var teikt. Un tiešām izaicinājumi ir ļoti daudz, gan arī Latvijas pasta pēkšņais paziņojums, ka viņi plāno slēgt šīs nodaļas pirms tam neizveicot skaidru tādu komunikatīvu aptauju, ka cilvēki jau ir pieraduši, ka ir pakalpojums mājās, kas būtu bijis, manuprāt, tas pareizais solis. Un tāpēc arī mēs šo jautājumu nu, vēlamies savādākā veidā redzēt, ka tas tiktu risināts. Gan arī daudzi izaicinājumi ar šo Škodas vilcienu, kas, manuprāt, nu, pilnīgi nav pieņemami. Tāpēc arī es biju aicinājis satiksmes ministru tomēr gan meklēt risinājumu, kā cilvēkiem nokļūt uz darbu, skolu, jebkuru vietu, un to sabiedriskā transporta jautājumu risināt. Un paralēli tomēr meklēt arī atbildīgos, jo tā situācija nav normāla. Tas nav, protams, Briškana kunga lēmums bijis viena paša. Tas ir bijis arī iepriekšējo atbildīgo laikā pieņemt lēmumi. Un nu, tomēr pieņemt vilciens, tas ir nozīmīgs pasākums. Tam bija laicīgi jāsagatavojās, kādas tās pārbaudes ir nepieciešams, zinot, ka Latvijā ir mīnus grādi. Tā kā man šis līdz galam nav skaidrs, un man tas nav pieņemami, ka cilvēkiem netiek nodrošināts transports, un tai pašā laikā nav arī risinājumi, ko tad paralēli darīt, lai cilvēki nokļūtu. Pat pieļaujot, ka jaunu satiksmi ieviešot, ir vajadzīgs šis pārejas periods. Līdz ar to, nu, es sagaidu arī no esošā ministra tādu skaidru rīcību. Es saprotu, ka viņam tās izvēles nav gana lielas, jo sagatava ir bijusi patiešām švakā līmenī. Bet, nu, man kopumā jāsaka, ka izaicinājums satiksmē ir lieli. Arī nemaz mums būs valdībā jālēm par turpmāko satiksmes jomas attīstību. Zinu, ka Briškana kungs plāno nākt ar tādu konceptuālu reformu, kā arī uzlabot šo kopējo pārvaldību. Jo šobrīd ir diezgan sadalīta šī pārvaldība, bet viņš redz, ka pārvaldība var tikt uzlabota, to centralizējot. Tad var pagaidām ieklausīties viņā un tad mēģināsim skatīties, kas vēl tur maināms. Mēs mainām tematu Eiropas Savienības finansējums atbalsts Ukrainai. Tur tāds diezgan... Nu, tāds slidens aspekts ieskanējies, jo tiesa Ukrainā par korupciju bruņojumu iepirkumu aizdomās tur vairāk samatpersonas, kas mēģināja piesavināties 36 miljonus eiro. Kā tas kopējo Eiropas atbalstu Ukrainai turpmāk, jūsprāt, var ietekmēt? Nu, mēs esam kā daļa arī no Eiropas, un vai nu, neliek zem sitienu to pārliecību, ka jebkurš arī nākamais finansējuma piešķīrums var tikt nu, tā, negodprātīgi izmantot?
Jā, mēs šovakar es jau dodos uz Eiropadomi. Mums stāv priekšā lēmums turpināt tātad tās sarunas, ko mēs uzsākām decembrī. 26 valsts vienojās politiski, ka mēs sniedzam finansiālu atbalstu Ukrainai, kas, manuprāt, ir ārkārtīgi svarīgi arī mums kā Latvijai, ka Ukrainai tiek nodrošināts arī šis finansiālais atbalsts, kas viņus tādējādi arī spēcina šajā pretstāvēšanā Krievijai. Un svarīgākais būtu, ka ir 27 Eiropas valstu lēmums ilgtermiņā, lai Ukrainai būtu skaidrs, ka šāds finansējums no Eiropas būs. Jo mēs visi zinām arī Amerikas situāciju, un jo vairāk ir šādi ilgtermiņa plānveida finansējuma atbalstu Ukrainai, jo spēcīgāk viņi var būt un justies arī cīnoties par savu valsti. Tas, ka viņi atklāja korupcijas skandāls, manuprāt, ir ļoti labi, jo sliktāk būtu, ja šādi notikumi notiek un tie tiek paslaucīti zem tepiķa. Arī reformu kontekstā, ko no Ukrainas pieprasīja Eiropa, bija daudz reformas korupcijas apkarošanā, un šis piemērs vienkārši parāda, ka viņi spēja arī kara laikā atklāt koruptīvos noziegumus. Tā kā es arī šodien tikšos ar Ukrainas vicepremjeri un pirmo lēdī Zelenska kundzi, tā kā mēs pārunāsim vienā daļā gan arī šos jautājumus, gan noteikti arī jautājumus par nozaktajiem Ukrainas bērniem, kas ir Zelenska kundzes jautājums, jo viņi tieši šī iemesla pēc arī šodien ierodas Latvijā, jo mēs kā Latvija atbalstām viņus rīkojot starptautisku konferenci par nozaktajiem Ukrainas bērniem. Jā, tieši tā mēs par šo konferenci ar patronu Negilu Levitu arī plašāk izrunājām. Tas tiešām ir ļoti smags un būtisks temats. Bet vēl par Eiropu, ja? Nedaudz arī. Jā, par situāciju Eiropā vēl runājot, daudz dažādu notikumu situācija tiešām tāda juciklīga. Piemēram, Vācijā dzelzceļnieki streikoja, lauksaimnieku dažādas akcijas, tagad arī mediķi un arī Francijā lauksaimnieku bloķē Parīzi. Kā tas ietekmē ģeopolitisko situāciju kopumā un vai šie jautājumi tiek arī cilāti mums valdībā? Nu jā, Eiropā ik pa laikam mēs dzirdam par kādiem streikiem un tas ir tikai normāli, ka Eiropā ir dažādi arī izaicinājumi, līdzīgi kā mums ir dažādi izaicinājumi. Mums pagājušā gada rudenī bija izaicinājums saistībā ar paaugstinātiem sadalstīklu tarifiem. To mēs diezgan ātri centāmies novērst un pirmajā valdības sēdē atrisinājām. Mūsu ārlietu dienests seko arī līdz notikumiem Eiropā. Un, nu, mēs saprotam, ka izaicinājumi nav tikai pie mums saistībā ar to, ka mēs ģeopolitiski esam tuvu Krievijai un Baltkrievijai, bet Eiropā ir savi izaicinājumi. Tā kā skatāmies, kā attīstās arī situācija tur, bet kopumā tas ir tikai, nu, kā lai pasaka, tāds kopējs noskaņojums, protams, arī, kas ir saistīts ar inflācijas kāpumu, saistībā ar karu, ko izraisa Krievija. Un tāpēc, es domāju, vēl jau vairāk šis atbalsts Ukrainai mums visiem Eiropas līmenī ir ārkārtīgi svarīgs. Un intervijas noslēguma arī tā caur Eiropu un caur mums, caur Latviju arī kopumā sestdien, cik saprot, jaunā vienotība publiskos Eiropas parlamenta deputātu kandidātu vārdus. Noprotams, ka tur Dobrovskis kungs arī varētu būt Kalnietis un Vaiders kundze. Bet kur tie jaunie politiķi? Es tā gribēju vaicāt, par ko vienotība iepriekš Ašradena kunga personāla, kam arī pieminēja, ka tos vairāk apritē ielaidīs. Nu, iezīmējas? Tur ir arī daži jaunāki cilvēki. Jūs nosaucāt jums zināmos, varbūt labāk panamanāmos politiķus. Es domāju, ka viņi noteikti būs spicē. Viņi noteikti spicē būs, bet tas, protams, Eiroparlamenta vēlēšanās vienmēr ir tā, ka cilvēkiem arī ir svarīga tāda pamanāmība un katrai partijai ir sava taktika. Mēs esam izvēlējušies šoreiz īpaši izcelt jau nu, tādas zināmas personības, jo, protams, arī dodoties uz Eiropu ir ļoti svarīgi, lai šie cilvēki var arī nu, būt spēcīgi sarunlīderi, spēcīgi līderi pārstāvot Latviju, pārstāvot arī Latvijas intereses un vērtības. Tāpēc mūsu izvēle šoreiz ir šāda, bet mums būs arī jaunie cilvēki. Jaunie cilvēki partijā vai vispār? Nē, mēs tā no malas jaunus cilvēkus sarakstos šoreiz nevirzījām. Mūsu kopējā politika ir tāda, ka mēs atbalstam tos cilvēkus, kas ir jau kādu laiku darbojušies mūsu partijā, kas atbilst un saskan arī tādām mūsu idejām un vērtībām, mūsu programmai var pievienoties, jo tāda zvaigžu meklēšana no malas īsti jaunai vienotībai vairs nav raksturīga. Bet tāda jaunā paudze varētu būt, nu, piemēram, arī Beata Jonīte, kas bijusi KPLV aktīvista, piemēram, cik es saprošu Leser kunga topošā vēdekli iespējams arī partijā aktīva, arī varētu būt šīs jaunās paudzes rindās? Viņa nav šobrīd sarakstā, nē. Sarkstā, viņa tikko tikai iestājusies, pievienojusies mūsu partijai.
uzņemta un perspektīva, teiksim, partijai saskatāt, nu viņas pienesums. Šonedēļ mēs viņu tikai uzņēmām. Jā, bet viņi varētu būt perspektīvas spēks arī partijai. Mēs viņu šonedēļ uzņēmām Jaunās vienotības partijā, viņi tikko ir pievienojusies mūsu partijai. Mēs vērtēsim, protams, kāda ir viņas dalība, jo nu viņi ir nav pat vēl 3 dienas pagājuši. Ja, nu, droši vien, ka partijā jau uzņem cilvēkus, kuros saskata kādu potenciālu. Mums ļoti daudz cilvēku katru nedēļu mēs uzņemam jaunus cilvēkus mūsu partijā.